Re, viss ēters ir te! Putina Krievija ir kauns visai krievu tautai. Tā saka eksprezidente Vaira Vīķa Freiberga. Un atzīst, Krievijas sāktā kara Ukrainā dēļ šī ziema būs pārbaudījums rietumdemokrātijas principiem, robežu neaizskaramībai, tautu tiesībām būt neatkarīgām un pašām lemt savu likteni. Taču spēju uzturēt šos principus spēkā un pārvarēt grūtības stiprina jautājums, vai mēs būtu gatavi būt Ukraiņu vietā. Ja nē, mums nav tiesības ūkstīties. Ar eksprezidenti sarunājās Odita Krenberga. Mēs varam atskatīties uz spilgtāko notikumu un sākt tieši ar to, kā tika nojaukts tas obelisks pie okupācijas pieminekļa. Kā jūs izskaidrot to, ka protestu nebija, vai tas bija drīzāk tādēļ, ka vienkārši šie potenciālie protestētāji negribēja nepatikšanas no Latvijas varas iestādēm, kuras bija aizliegušas protestēt tur? Vai tas ir kaut kas, kas ir noticis šīs sabiedrības daļas, krievvalodīgās sabiedrības daļas apziņā? Es uzskatu, ka nav mans uzdevums, nec man tiesības viņu vārdā runāt, vai ne? Tas būtu jāprast tiešām pa tiešo viņiem pašiem, vienam un otram, kā viņi pa to jutās. Man personīgi šķiet, ka būtu tikai normāli viņiem saprast, ka tāda Krievija, kādu šobrīd vada Vladimirs Putins, ar tādu argumentāciju, ar kādu viņa ir iebrukusi Ukrainā un kā viņa tur uzvedās, ir kauns visai Krievu tautai. Man ļoti žēl to sacīt, bet tur cita vārda nav. Un man gribētos cerēt, ka cilvēki ir sapratuši, kad nav viņiem tiesības pieprasīt, lai mēs, kas esam cietuši to, ko tagad Ukraina otrreiz jau piedzīvo, lai mēs kaunētos to kaunu savu novākt. Krievu propagandas kanāli ļoti daudz laika veltīja šim piemineklim. Tas teksts ir tāds, oficiālā Rīga de facto ir pieteikusi karu Krievijas federācijai. Tādas lietas netiks piedotas, tas nepaliks nesodīts. Kā jums šķiet, vai tāds uzbrukums no Krievijas būtu reāls, vai jūs joprojām uzskatāt, ka mums neuzbruks tādēļ, ka mūs sargā NATO? Vispirms mums neuzbruks, tāpēc, ka viņi vēl labi, viņi ir ļoti aizņemti Ukrainā. Tajā brīdī, kad konflikts Ukrainā būs pierims, un Krievija atkal, kā varētu teikt, atvilks elpu un sagrupēs spēkus, es šobrīd negribu prognozēt neko. Viens franču atvaļināts ģenerālis, ka viņš proponē, ka tur, kur mums ir Richter skāla, lai izmērītu zemes strīdes spēcīgumu, ka vajadzētu vienu jaunu skālu stratēģiskām kļūdām un stratēģiskai stulbībai. Un viņš to proponē saukt par Putina skālu. Un tātad viens Putins, ka būtu maksimālā stulbība stratēģisko, ko nu var izgudrot savā stratēģiskā domāšanā, un tad 0,5 Putini būtu, teiksim, kaut kas, tā kā, piemēram, tas fakts, ka viņi uzbruk piecās vietās uzreiz un domāju, ka visās piecās varēs vienādas panākums gūt un tā tālāk un tā tālāk. Un arī šis pats ģenerāls teica, viņam prasa arī prognozēt, kas varētu notikt, ar kodolieročiem, kas nākotnē varētu notikt. Viņš saka, ziniet, es prognozēju, ka viņi taču nebūs tik aptaurēti, vai ne? Ka viņi iebruks Ukrainā. Priekš kam viņiem tas vajadzīgs? Ko tas viņiem dos? Es maldījos. Tagad neprasiet man prognozēt nākotni, es jau agrāk kļūdīsies, man viņam jāpievienojas. Es arī neticēju, ka Krievi iebruktu tiešām visai Ukrainai. Un tas, vai šim kaimiņam ir precīzi doma mums tieši uzbrukt, vai kādam citam, ka kādam citam viņš uzbruks, es drīzāk liku citas nabaga valstis pirms mums rindā. Ja? Ukraiņi saka, ka viņiem šajā karā ir jābruņojas ar tādu vienkārši pacietību un izturību un jātiek šim pāri. Viņi ir karā iekšā, mēs esam, paldies Dievam, ārpus kara. Mums kara nav, bet arī mums ir jābruņojas ar to pacietību un izturību. Kas jūsuprāt palīdzētu to uzturēt? Skatīties katru dienu, kas notiek Ukrainā. Un tad prasiet sev to jautājumu, vai es būtu gatavs tur tajā vietā tur tagad būt. Es esmu gatavs viņiem mainīties vietām, ja?
Un ja nē, nu tad piedošana. Vai man ir tiesības breikt par savu likteni? Vai man ir tiesības, morālas tiesības, salīdzinot ar tiem? Viss ir relatīvs. Nu, kā jūs raugāties uz to Latvijas sabiedrības izturību, spēju noturēties un panākt, sagaidīt to, ka Krievija beidzot zaudē šajā karā un mēs padarām Krieviju tomēr vājāku ar to, ka mēs esam atteikušies no Krievijas resursiem un paciešam visas nērtības? Īstenībā mums to sen jau vajadzēja darīt. Un tāpat Vācijai. Ko jūs teiktu tiem cilvēkiem, kas bažīs par tām lielajām izmaksām? Es domāju, ka daļa no tām izmaksām ir tīrā spekulācija tieši no piegādātāju un izdalītāju puses. Un ka te būtu gluži Eiropas Savienības līmenī, ne tikai katrā valstī, ka būtībā arī jāuzliek kaut kādu griezti kādām iespējamām cenu pacelšanām. Man šķiet, ka te ir valdībām kaut kādā stadijā jāiejaucās un jāpasaka, mums ir griezti, virs kuriem mēs neļausim šim cenām kāpt. Te es nezinu, ko man te varbūt ir ekonomiski, kas būtu gatavi man nošņaukt, bet teiksim, tas tā ir viņa problēma. Tas ir mans iedoklis, tīri personīgs. Latvijā tagad ir priekšvēlēšana laiks, un jūs arī noteikti cekojat politiskiem notikumiem, un kāds ir jūsu iespējas? Man ir ļoti lielas bailes par to, ka šāda vai citu iemeslu dēļ latviešu tautai tiks iestāstīts, ka nav vērts iet vēlēšanās balsot. Jo tas ir kaitīgākais vēstījums. Jo ja šajās vēlēšanās latvieši neies un neizteiks savu skaidru viedokli, tad citi to izdarīs viņu vietā. Un citi pieņems lēmumus viņu vietā. Un tas var mums būt nopietni bīstam. Ne tikai nepatīkam kā iepriekšējos gados, bet es teiktu nopietni bīstami. Tātad pirmais, katram ar savu latvisko pārliecību absolūti kategorisks pienākums, svēts pienākums iet un piedalīties vēlēšanās. Paldies jums par interviju.